Labrīt. Labrīt. Pirmais jautājums pavisam īsts. Kā šodien balsosiet jūs un jūsu partija Latvija pirmajā vietā? Partija Latvija pirmajā vietā balsos pret jauno valdību. Tātad, kas ir tie jūsu partijas būtiskākie iebildumi, kādēļ ir šis pret balsojums, uz ko jūs vēlaties norādīt? Latvija patreiz stagnē. Jaunā valdība piedāvā tikai vairāk nekā 30 punktus. Savā valdības deklarācijā iepriekšējā valdībā, Kariņa valdībā, bija vairāk nekā 300. Rodas jautājums, kur palika tie pārējie punkti, vai viss ir izdarīts? Protams, nekas nav izdarīts. Mēs redzam, ka ir problēmas, ir stagnācija, valsts neattīstās, mēs dzīvojam uz parāda, 2 miljārdus eiro vidēji mēs aizņemamies naudu, par to vispār neviens pat nemēģina vairs daudz runāt. Mēs vienkārši dzīvojam uz aizņemtās naudas. Un šajos punktos, ja mēs apskatāmies deklarāciju, kas ir rakstīts, tur vienīgais konkrētais punkts, ja mēs nerunājam par morāli-ētiskiem jautājumiem, veicināsim, uzlabosim, sekmēsim, tā ir žogu uzbūvēšana austrumu robežā līdz gada beigām. To, ko vienotība pēdējo 10 gadu laikā nav izdarījis. Un viens no argumentiem, kāpēc mēs balsosim pret šo valdību, jo vienotība jau ir vairāk nekā 10 gadus vadījusi šo valsti, un es uzskatu, ka pat ja mēs skatāmies uz sporta komandām, pat ja kāds sportists labi spēlē, 10 gadus viņam neļauj atrasties laukumā. Šo tad ir jāpamaina. Un sanāk tā, ka tagad izmesti vieni dalībnieki no iepriekšējās valdības atnāk ZZS progresīvē, bet patiesībā tā ir vienotības valdība, kura tiks piesekta. Visas tās problēmas, kuras ir bijušas iepriekš, par viņām vienotība mēģinās klusēt. Un es teikšu tā, tas skandāls, kas ir sācies tagad ar Čakšu pirms pāris dienām, ka parādījās skandalozā informācija par šo mācību programmu, kur principā tiek runāts, ka no 7 gadu vecuma bērniem tiks mācīts, ko nozīmē būt par bērnu un tā tālāk. Jūs saprotat, šis jautājums sacels tik lielu vētru sociālos tīklos, tūkstošiem vecāku griežās skolās un saka, ar kādām tiesībām šāds materiāls ir skolās, kur bērniem tiek stāstīts, ka puika nav puika, meitene nav meitene un tā tālāk. Darba topošās, jā, bet es šodien es varu pateikt to, ka mēs uzreiz pēc valdības apstiprināšanas mēs sniegsim iekšā rosinājumu par Čakšas demisiju. Uzreiz, jā. Pēc būtības mēs to varētu izdarīt jau šo vakar, bet ņemot vērā, ka Kariņa valdība ir atkāpusies, mēs ļausim jaunai valdībai tikt apstiprinātai un uzreiz, jā, uz Čakšu uz paklāja. Čakša nav cienīga būt šajā valdībā, viņai ir jāatkāpjas un ja viņa neatkāpsies, es šodien aicinu visus vecākus, kuru bērni jau ir aizskarti ar vardarbību, tas, kas ir noticis jau caur visu šo programmu, kas jau ir ieviesta vienotības laikā, griezties skolu vadībās un darīt visu iespējamo, Čakšai ir jāaiziet. Labi, vēl par deklarāciju runājot, varbūt varat minēt kādus citus konkrētus darbus, jūs tur būtu gribējis. Tur nav, pagaidiet, runāsim par tām konkrētām lietām. Visi zina, ka daudz miljārdu iztrūkts Rail Baltica projektā. Briškēm tu liet nokaus. Nu, kā viņš varēs realizēt Rail Baltica projektu, ja tur nav naudas? Ja iepriekš bija paredzēt 2,5 miljārdi, tagad runā, ka vajadzīgi esot pat 10 miljārdi, tādas naudas budžetā nav. Un tur ir iestrādāta konkrēta problēma. Tālāk, ja mēs runājam par konkrētām atbalsta lietām, kas ir nepieciešams, tur nav runāts vispār, no kurienes ņemt naudu. Un tas, kas man satrauc visvairāk, ka tai vietā, lai teikt, piemēram, piesaistīt vairāk investīcijas, veicināt Latvijas preču eksportu uz ārvalstīm, konkrētu projektu realizāciju, kas ir nepieciešama, nav neviena konkrēta projekta. Pēc būtības, tad, kad masu mediji varēs pēc kāda laika uzdot jautājumu jaunās valdības vadītāji, ko jūs esat izdarījuši, viņi teica, nu kā, tas, kas ir rakstīts deklarācijā, žogu esam uzbūvējuši un vēl apskatīsimies, vai viņi paspēs uzbūvēt šo žogu. Tā kā no konkrētībām tur nav nekā. Investīcija piesaista eksports, ko jūs minējāt, vairāk vai mazāk, tas tomēr varbūt ir tāds ilgtermiņa, vai ir tādi īstermiņa risinājumi, kur, teiksim, var Latvijas budžets iegūtos papildu līdzi? Nē, nu runāsim atklāt. Savā laikā es izvilku patiesībā no lielas krīzes turisma nozare. Mēs apskatieties no 2003. gada, kad es biju satiksmes ministrs līdz
9. Gadam par 700% palielinājās lidostas apgrozījums, un tie tūristi ne jau tikai brauc uz lidostu un atstāja tur naudu, tie tūristi piepildīja viesnīcas, piepildīja veikalus, kafejnīcas, restorānus. Šodien tūrisms grimst. Mēs esam pēdējā vietā visā Eiropā salīdzinājumā ar pārējām valstīm. Šodien būtu nepieciešama skaidra rīcība, kādā veidā piesaistīt tūristus. Es savā laikā braucu uz Īriju, vienojos ar Ryanair vadītāju Maiklo Līriju atvērtu vairāk reisus. Tāpat šodien Air Baltics it kā lido, bet pamatā ir akcents tiek likts uz tranzītu pasažieriem. Kāpēc Air Baltics nemēģina pēc iespējas vairāk piesaistīt tūristus tieši Latvijai, Rīgai, jo vairāk tūristi atbrauc uz šajien. Paskatieties, restorāni, kas bija vērti jau 90. Gadu sākumā, Vincents, nu labi, Montorosso vēlreiz it kā atvērsies. Bet Charlestons, nu tie, kas ir strādājuši vairākus desmitus gadus, varās ciet šodien izlasīja no rīta soctīklos, ka vēl vairāk cita restorāna tuvākajā laikā paziņos par aizvēršanos, un tas tikai parāda to, ka šajā valstī ir milzīgas problēmas. Jā, nu skaidrs, ka valdības, jauno valdību topošo šodien balsojumā neatbalsīsiet, bet kas būs tas, ko Latvija pirmajā darīs turpmākajos, pieņemsim, koalīcijas iesniegumos saimā? Kādos jautājumos Latvija pirmajā vietā grasās atbalstīt koalīciju? Pirmkārt, mēs sagaidām tomēr šo rīcības plānu, kādā veidā ekonomika attīstīsies. Un, piemēram, runa ir par elektroenerģijas tarifiem. It kā tagad ir novirzīts uz tautsaimniecības komisiju šis jautājums, bet pagaidiet, bija tāds čudars. Ko viņš ir izdarījis pēdējo gada laikā, kā enerģētikas ministrs atbildi ir neko. Sadals tīklu pārstāvju un Latvija Energo, viņi peldās peļņā. Mēs nezinām, viņi nezin, kur likt naudu. Tarifi iet uz augšu, algas iet uz augšu, prēmijas iet uz augšu, bet cilvēki nosiņo, privātpersonas uzņēmumi, viņi nav spējīgi šodien izdzīvot. Es uzskatu, ka tas ir pirmais, kas ir jāizdara, jāpieņem īpašs likums un jāizliec šogad, nākamgad peldēties peļņā šiem monopolu uzņēmumiem. Un tas ir konkrēts darbs, kas ir izdarāms, bet ir vajadzīga politiskā griba. Diemžēl dažādi lobby liec to visu darīt, bet tas, ko mēs darīsim, mēs no 1. Novembra sniegsim iekšā Centrālā vēlēšana komisijā priekšlikumu par šīs saimas atlaišanu, un mēs dosim Latvijas tautai iespēju attiecīgi balsot, vai viņa atbalsta vienotības varu, jeb šo monopolu, kas ir izveidojis, jeb viņa grib pārmaiņas. Un es domāju, ka šī iniciatīva, kurā mums būs jāsavāc 155,000 parakstu, lai notiktu referendums, būs ļoti laba pātaga valdībai kaut ko darīt. Un tad cilvēki, jo mēs varam kā politiķi tikai iesniegt un aicināt cilvēkus parakstīties. Un cilvēki varēs iet un parakstīties. Un ja valdība nestrādās, tad es esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs savāksim šos parakstus un šīs saimas tiks atlaistas. Redzēsim, kā iedzīvotāji balsos, bet vēl par jauno valdību runājot un par topošo valdības vadītāju. Kā jūs kopumā vērtējat Eviku Stiliņas kandidatūru? Nu, man ir grūti vērtēt, jo es Eviku Siliņu pazīstu, mana sieva viņu pazīst ilgi. Ja. Es teikšu tā, ka viņa ir labs cilvēks, viņa ir, nu, kā teikt, zinu viņas ģimeni, ja, viņa ir jauki bērni, es viņai novēlu personiski veiksmi, bet problēma tā, viņa ir vienotības ķīlnieks. Šodien. Ja viņa būtu, kā piemēram, neatkarīgs kandidāts, es vērtētu viņu savādāk, bet viņai nāksies piesekt visas tās lietas, ko ir atstājis Kariņš, tās neizdarības un tā tālāk. Nu, es ceru, ka viņa centīsies, bet tā galvenā lieta ir tāda, ka ja viņa būs tikai kā marionete vienotības rokās, tad nekas labs nebūs. Vai jūs redzat, ka viņa nav pareizā partijā? Ne, redziet, tā nepareizā partija, tāpēc, ka viņi ir izveidojusi varas monopolu pēdējo vairāk nekā 10 gadu laikā. Un šajā gadījumā viņai vienmēr būs jārēķinās ar partijas biedru interesēm, partijas atbalstītāju interesēm. Viņi bija pie varas. Ja, piemēram, mēs gribam kaut ko izmeklēt, bija tagad izmeklēšanas komisija, kura veiksmīgi pabeidza darbu, un tur ir uz vairāk nekā 100 lapām Krištopāna vadībā ir sagatavots šis ziņojums, ko atbalstīja komisijas vairākums. Vienotība darīja visu, lai tāda informācija neparādītos. Kāpēc? Tāpēc, ka tur bija neizdarības. Paskatieties, bankas šogad plāno nopelnīt apmēram 1 miljardu eiro. Ja, bankas šodien finansē Latvijas ekonomiku uz pusi mazāk. Mēs esam nonākuši Skandināvu banku principā verdzībā. Viņi ir okupējuši šo valsti. Viņiem nav interese kreditēt, attīstīt ekonomiku. Viespēļņus nodoklis?
Pagaidiet, viņi šodien vienkārši izņem pēc iespējas vairāk naudas un sūta saviem akcionāriem, pensionāriem, pensiju fondiem uz Skandināviju. Ko dara Latvijas centrālā banka? Vakar bija priekšlikums par kazāku un visas centrālā bankas vadības noņemšanu. Protams, vienotība jāatbalsta, jo tā ir daļa no viņu politikas. Viņi sevi nevar kritizēt, bet patiesībā, nu kā, kazāks 13 gadus strādājis Svedā. Kādas intereses viņš pārstāv? Viņš pārstāv Sveda intereses. Un mūsu uzdevums ir šodien, runājot, jūs uzdevāt par Eviku Siliņu. Vai viņa var, piemēram, neitrāli izvērtēt un pateikt, Latvijas bankai ir jāaiziet. Mums to mēs nevaram zināt. Tas un tas. To jau Eviku Siliņu parādīs. Laiks parādīs. Es viņai novēlu veiksmi, bet tas, ko es darīšu, kas saka, mēs darbosimies pēc principa. Vienā rokā būs burkāns, kurā mēs sakam, mēs jūs atbalstīsim, dodiet labus priekšlikumus, viss, kas ir sabiedrības interesēs, biznesa interesēs, ekonomikas interesēs. Bet no otras puses būs šis parakstu vākšana referendums par saimnes atlaišanu. No novembra, un mēs aicināsim, un līdz ar to Evikai būs iespēja saviem partijas kolēģiem teikt, ja gadījumā mēs nestrādāsim, tad mūs atlaidīs. Un es domāju, ka tas zināmā mērā pat ir atbalsts. Vēl ir jautājums par topošo valdību. 52 balsts oficiāli, 53. balsts Oļegs Burovs iespējams. Pievienosies balsojumā bijušais jūsu frakcijas deputāts, tagad ārpus frakcijas deputāts. Cik pat labām vispār vienoti ir pat partija Latvija pirmajā vietā? Mēs esam vienoti. Mēs esam 8 deputāti. Mums nav, kā teikt, mēs neesam daudzskaitlīgi, bet mēs esam šodien visi aktīvākie, visi skaļākie. Un ja jūs apskatieties no debašu puses, tad es, nu, gan es, gan Edmunds Zīvtiņš, Vils Krištapāns, Ramon Petrāviču un daudz citi. Mēs ļoti aktīvi debatējam, mēs uzstājamies ar priekšlikumiem, mēs neļaujam pozīcijai tā vienkārši gulēt uz lauriem, jo tas, ko mēs redzam iepriekšējās saimās, īstas opozīcijas nav. Šodien daudz cilvēku saka, beidzot, Šlesers nodrošina īstu opozīciju. Tagad jums vēl divi jauni opozīcijas partneri. Ko nozīmē īsta opozīcija? Mēs runājam par tām lietām, par kurām citi klusē. Mēs kritizējam iestādes, drošības iestādes un tā tālāk. Par jums būs varbūt jauna opozīcijas partneri Nacionāla apvienība apvienotais saraksts. Nebūs skaļāk par jums? Ziniet, es teikšu tā, viņiem būs grūti. Jo, ne, nu, nacionāļiem vieglāk, jo viņi paskaidroja, kāpēc viņi nonāca opozīcijā. Viņi teica, mēs nevaram būt valdībā kopā progresīviem. Apvienotais saraksts, nu, spēlēja spēli, tur viņi it kā bija gatavi ar progresīviem, it kā bija gatavi ar ZZS, pie kaut kādiem nosacījumiem. Es domāju, ka viņiem būs ļoti grūti, un es pateikšu, kāpēc. Viens ir tas, ka nav pīlēna. Viņš nav ne saimā, ne valdībā. Otrs, tajā brīdī, ka viņi nāks uz saimas tribīnas un kritizēs, es jau vienkārši redzēju tas, kas notika jau vakar, uzreiz būs jautājums, ko jūs esat izdarījuši gada laikā? Kāpēc jūs neesat šos priekšlikumus virzījuši, kamēr jūs bijat valdībā? Es teikšu tā, ka apvienotajam saraksam tas būs liels pārbaudījums, jo tā ir jauna organizācija. Un, Izturēs pārbaudījumu? Es tādā vienotības ziņā. Es negribētu šodien prognozēt. Tas būs atkarīgs no tā, kā viņi strādās, bet kā jau es teicu, mēs esam bijuši opozīcijā konsekventi. Mēs neesam nodevuši mūsu vēlētājs nevienā jautājumā. Visos jautājumos bijām, kas saka, konkrēti tādā pašā pozīcijā kā pirms vēlēšanām. Bet apvienotais saraksts, viņi daudz ko vispār nav darījuši pēdējā gada laikā. Nu un tagad viņi sāks kritizēt gan par elektrības tarifiem, visu. Jā. Arī mans jautājums, ar ko tad jūs darījāt Kariņa valdībā? Viņi droši vien iebildīs to, viņi teiks noteikti darīšu. Vēl pavisam īsi jautājums ar partiju stabilitātei. Sadarbība. Turpināsiet sadarboties? Nē, nu kā, mēs ir ievēlēti 7 partijas, jā. Un tas, ko es vēlos pateikt. Protams, iepriekšējais prezidents Levits, viņš, kas saka, uzvedās ļoti nekorekti. Viņš sākumā aicināja mūs uz tikšanos. Mēs atnācām vienreiz uz iepazīšanās. Pēc tam man zvana Teikmans un aicina uz tikšanos. Prezidents grib ar visu frakciju. Saku, kāds ir jautājums? Nu, vienkārši aprunāties. Es saku, bet mēs nebalsosim par Levitu. Nu, jā, bet es saku, mēs nebalsosim. Nu, nav jēga. Es saku, varbūt pataupiet tās bombonkas un cepumiņus, kas saka, citiem viesiem. Es saku, mēs nebalsosim. Un tajā brīdī, kad es pateicu, ka mēs nebalsosim uzreiz Šlesers parika sliktais. A līdz tam, kamēr bija cerība, ka Šlesers var nobalsot par Levitu, bet es biju solījis vēlētājiem, ka nebalsošu, tā arī nebalsojam. Bet atgriežoties pie jūsu jautājuma. Tas bombonga stabilitāte ir nedalāt. Es teicu tā, es aicināju, piemēram, uz to pašu saimas atlaišanu visas, kas saka, nāk pulcēties uz tiem protestiem visas opozīcijas partijas. Es aicināju arī ZZS.
arī progresīvos, nu, viņi nolēma neiet, jā, bet Rosļīkova partija atsaucās. Līdz ar to mēs kā opozīcijas partijas piedalījāmies protestos, bet Rosļīkovam ir sava partija, Šlesaram ir sava partija, mēs varam koleģiāli sadarboties daudzos jautājumos, bet ir jautājumi, kuros mums viedokļi sakrīt, ir jautājumi, kuros mums viedokļi atšķirās. Nu jā, jo kā ir daudz uzsvaru, svarīgi arī ļoti konstruktīva opozīcija. Un skaidrs, ka šodien balsojums Saeimā paredzēts par jauno valdību lūkosim. Visticamāk, Eviks Siliņas valdībā šī valdība arī tiks apstiprināta. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.